Kā ātrāk nokļūt Rīgainas gala punktā? Lidojošais cilvēciņš. Palaižam. Skatīt. Lidojošais. 3, 2, 1, go! Džogrida tieši tepat. Nākamais. Dog. Kā ātrāk aizstīties prom no notikuma vietas. Jēj! Kā ātrāk tiki labākajā Rīgainā. 3, 2, 1, go! Labrīt, Latvija! Viņš neaizlidoja uz labrīt, Latvija! Jā, mēs būs tikai jau, kamēr aizlidoja. 3, 2, 1! Tāk, bēgs prom no mašīnas. Tiešajā ērtenā. No labrīt! Latvijas studijas! Lūdzu, atkāpieties. Kā lidot ar parašūti? Tev varbūt vairāk cilvēciņus. Lidot ar parašūti. Un vairākiem cilvēciņiem. Tā ir televīzijas kamera. Skatieties. Televizoru uz galva. 1. Vēl viens lidojiens. Ir plika galva, lai gan vajadzēja būt vēst par lūkas. Viņam esam kā izskatās gaisā. 3, 2, 1. Skatās. Jā. Paldies, tēdējo mēģināju. Lai. Vai. Gaidiet. 3, 2, 1.